Re, viss ēters ir te! Labrīt, Ilze! Tu esi devusies ārā, lūdzu stāsti, kāds miglā sajūts. Miglā tīta. Ilze miglītē. Miglā. Migliņā. Labrīt, jā, Rīga ir ietīta biezā miglā, un ne tikai Rīga, bet arī Rīgas apkaimi, tāpat arī vietām Vidzemes piekrastē, un arī Kurzemes piekrastē šobrīd ir sabiezējusi migla, un redzamība pasliktinājusies līdz 200 līdz 300 metriem, bet Latgalē gan tur jau uzspīdējusi arī saule, un šur tur Kurzemes vidienē zinātāji saka, ka nu, saulīte tur ir tikai Rīgā gan migla. Par laikapstākļiem tad dienas pirmajā pusē vēl Kurzemes piekrastē, tāpat arī Vidzemes piekrastē un Rīgas līcī saglabāsies migla, kas pakāpeniski izklīdīs. Un šodien starp mākoņiem uzspīdēs saule nokrišņi nav gaidām un valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļu puses vējš. Ja rīts vēl ir dzestrs, šobrīd gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 1 zosēnos līdz mīnus 4 grādiem, tad dienas laikā valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 8, plus 10 grādiem, bet krietni vien vēsāks laiks saglabāsies Rīgas līču piekrastē, Vidzemes piekrastē plus 4, plus 5 grādi, tāpat arī Daugavgrīvā diena ir gaidāma vēsāka un arī Kurzemes gan austrumu, gan arī rietumu piekrastē būs nedaudz vēsāks laiks. Rīgā šobrīd tātad migla, gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 1 grādam, dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies migla, dienas gaitā tā pakāpeniski izklīdīs. Un dienā pilsētas centrā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 10 grādu atzīmei. Bet tuvākajā diennaktī laikapstākļi mainīsies un jau vakarpusē mākoņu daudzums palielināsies un naktī uz ceturtdienu, sākot no valsts rietumiem, ir gaidāmi nokrišņi, galvenokārt lietus un ceturtdiena gaidāma lielākoties apmākusies un arī lietaina. Un šī brīža prognozes liecina, ka lieldienās arī saglabāsies pārsvarā apmācies laiks, vien brīžiem debesis skaidrosies un ir gaidāmi nokrišņi gan lietus, gan arī slapja sniega veidā turklāt pastiprināsies vēl.